Čehijā ražotais tumši zilais Tatra 87 ir viens no kolekcionāru iekārojamākajiem automobīļiem. Tā dizains tiek uzskatīts par sensāciju 20. Gadsimta 30. Gadu autobūves attīstībā, jo ražotāji pirmoreiz pievērs uzmanību aerodinamikas īpašībām. Pēc kara skaisto spēkratu čehi pat dāvinājuši Staļinam. Rīgas motoru muzejā Tatra 87 nonāca muzeja darbības pirmsākumos. Viņš nebija restaurēts. Daudzas lietas neatbilda oriģinālam, un arī vizuāli automobils bija visai nepievilcīgs. Un, nu jau šķiet vairāk kā pirms 5 gadiem nolēmām, ka šis automobils ir pelnījis, lai viņam veiktu pilnu restaurāciju. Automobils ir ražots 1949. Gadā, lai gan šis modelis tika ražots jau no 1936. Gada. Automobils ir bijis izmantots Latvijā, eksploatēts Latvijā, un šeit pat arī Rīgas motoru muzejs viņu iegādājās. Īpašo dizainu, kas vēlāk ir kalpojis kā paraugs Volkswagen Beetle izstrādāšanai, radīs austriešu inženieris Hans Ledvinka. Spura ir ļoti tāds interesants arī aerodinamisks elements, un arī restaurācijas gaitā šī spura sagādāja daudz problēmu, jo kaut kad sen vēl pirms muzeja iegūšanas šī te spura bija restaurēta ļoti primitīva, bija tāda resna pilna ar šo te, kā saka, špahteļu kārtu. Ja. Motors automobilim ir izvietots aizmugurē, motors ir gaisa dzeses motors. Un ļoti arī tāpēc piemērots varbūt pat tādām tuksnešainām vietām, sausām vietām. Nevelč ar šo automobili ir braukuši ceļojumos gan pa Āfriku, gan pa Dienvidu Ameriku. Šī ir klasiskā automobīļa kombinācija. Te ir pietiekam komfortabli arī un vietas daudz. Jā, automobils ir tiešām pietiekoši liels. Automobīļa priekšpusē ir arī bagāžas nodalījums, kur gan ir izvietotas, protams, nepieciešamās lietas. Ir rezervas riteņi, ir izvietota degvielas bāka. Jā. O, vai, vienīdzi jau. Viss strādā. Viss strādā. Rīgas motoru muzejas apmeklētājiem durvis vērs vēl pēc divām nedēļām, 2. Jūlijā, kad arī visiem būs iespēja aplūkot Latvijā vēl neredzētu multimediālu ekspozīciju, gan arī vairākus jauniegūtus un restaurētus spēkratus. Līga Gaigala, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.